Ersu nodrošina uzvaru regulārajā čempionātā. Pirmajā līgā pie uzvarām tiek FK Ādaži un Krustpils. Isjomina gūs 13. Vārtus Šveices SML līgā. Esiet sveicināti, dārgie klausītāji! Jūs klausāties Floorball News W podcastu. Tuvāko minūšu laikā mēs atskatīsimies uz aizvadītās nedēļas notikumiem sieviešu floorballā Latvijā un pasaulē. Aizvadītās nedēļas nogalē Rīgas Olimpiskajā centrā notika divas spēles Latvijas čempionāta ietvaros starp pašreizējo čempionu vienību RSU un Kocēna Rubeni. Abās spēlēs ar rezultātiem 7-4 un 6-3 pārākas bija rīdzinieces, tādējādi nodrošinot uzvaru regulārajā turnīrā. Piektdienas spēlē rezultāts tika atklāts 7. Minūtē, kad Rubens labā vārtus guva Paula Egle, tomēr nedaudz vēlāk Aiz Elmeni panāca izlīdzinājumu 1-1. Sākoties mača otrajai pusei, abas komandas pareizēji apmainījās vārtu gūmiem, bet īsi pirms otrās trešdaļas beigām ar precīziem metieniem atzīmējās Līga Garklāva un Elīna Štrausa, panākot 4-2. Mača pēdējās 20 minūtēs kocēnietis centās atspēlēties, taču vairāk par mīnus 2 viņām neizdevās pietuvoties un gala rezultātā RSU svinēja uzvaru ar 7-4. Otrā spēle, kur notika svētdien, aizritēja pēc līdzīga scenārija. Līdzīgi kā iepriekšējā mačā, arī šoreiz rezultātu atklāja Rubenietis un pirms došanās pārtraukumā RSU panāca izlīdzinājumu. Otrajā trešdaļā ar precīziem metieniem atzīmējās Ilze Justamente un Gunita Kārkliņa, tomēr trešā perioda sākumā pēc Baibas Juršas un Lienas Adamans precīzajiem metieniem kocēnietis panāca izlīdzinājumu 3-3. Neskatoties uz to, studentis īsā laika periodā guva 3 vārdus un visā spēlē izcīnīja uzvaru ar 6-3. Piebildīšu, ka video apskatu no otrās spēles starp RSU un Rubeni jūs varat noskatīties mūsu YouTube kanālā youtube.com/floorballnewsw. Pagājušajās brīvdienās notika 3 spēles Latvijas čempionāta sieviešu pirmajā līgā. FK Ādaži izcīnīja 2 svarīgas uzvaras, sperot platu soli pretī panākumam regulārajā čempionātā. Sestdien Ādažnieces ar 7-0 atstāja sausā Ķekavas Buldogus, bet svētdien ar 8-2 pieveica Liepūlu. Tikmēr pirmās līgas pascerīšu duelī Krustpils floorbolistis viesos ar 8-5 pārspēja Inčkalna Kojotī. Svētdien kārtējo spēli Šveices SML līgā aizvadīja mūsu leģionāra Diana Isjomina un viņas pārstāvētā Burgdorfas Wizards savā laukumā uzņemot FB Riders DBR. Isjomina izcēlās ar gūtiem vārtiem, tomēr Burgdorfietis cieta zaudējumu ar 2-7. Jāpiezīmē, ka Isjominai šie bija 13. Vārti 19 spēlēs, tādējādi latvieti saglabā vietu Šveices SML līgas rezultatīvāko spēlētāju top 10. Sestdien Anetes Šeins pārstāvētā Endre IF Angdom Oldies savā laukumā aizvadīja Zviedrijas otrās divīzijas spēle pret Visbijas IBK cīnoties neizšķirti 3-3. Anetes Šeins šajā spēlē atzīmējās ar 2 rezultatīvām piespēlēm, asistējot abos Mikēlis Delinas Johansons vārtu gūmos. Kamēr Latvijas sieviešu virslīgā play-offa vēl ir tikai priekšā, Vācijas Max Spring Bundeslīgā jau noskaidrotas abas finālistes. Par Vācijas čempiona titulu kārtējo sezonu cīnīsies UHC Sparkasse Weissenfels, kas pusfinālā ar 12-0 un 6-1 sagrāva SG Floorball Hessen. Savukārt, finālā pretī stāsies MFBC Grima, kas ar 11-0 un 7-1 pieveica Bundeslīgas Vesta grupas pirmās vietas ieguvējas ASV Kelna floorballistis. Saskaņā ar Vācijas Max Spring Bundeslīgas provizorisko kalendāru, sieviešu finālspēles notiks no 6. Līdz 14. Aprīlim. Tas arī viss, ko vēlējāmies pastāstīt.
atlicis vien ielūkoties šīs nedēļas notikumos. Nedēļas nogalē no 21. Līdz 23. Februārim Dienvidkorejā notiks 2013. Gada pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrs Āzijas un Okeānijas grupā. Par atlikušajām trim ceļzīmēm uz Čehiju cīnīsies Austrālijas, Singapūras, Japānas un Dienvidkorejas floorbolistis. Notikumiem bagāta šī nedēļa būs arī tepat Latvijā. Sieviešu virslīgā notiks 4 spēles. Ceturtdien un sestdien Ķekavas Bulldogs savā laukumā uzņems Rubeni un RSU, savukārt piekdien pulkstens 21. Un sestdien 15. Savā starpā spēkiem mērosies Rubeni un FK Ķekava. Ar veselām 5 spēlēm turpināsies sieviešu pirmās līgas čempionāts. Diāns Isjomins pārstāvētā Burgdorfas Wizards savā laukumā uzņems pašreizējo Šveices čempionu vienību Piraņa Kur, savukārt Kristīns Brantis un Lāmus Višņevskas Endre IF Angdam A izbraukumā cīnīsies pret IF Kānsa Hoburg. Paldies, ka klausījāties! Lai jums veiksmīgs šī nedēļa! Visu labu!